dienas kādi. Tas viss tev jāpaspēj 90 sekundžu laiku uztaisīt, jā? Var arī mazliet vairāk paņem pauzi. Bet, nu, protams, jo atdod to labāk. Atdāsim cipuši. Nezinu, pēc sajūtām labi, bet mēdz būt tā kā pēc sajūtām labi, bet sajūti mānīgs. Divi sepiņi ļoti labi. Tāpat turpināt maut šādi pat. Vēl divas reizes, jā? Jep. Tā, Emils Matīls Renkovs, Latvijas čempions, Latvijas rekordists. Viens no atrakajiem skrējiem Imantā un nesen izskrēja 5000 metrus no 50 minūtēm. Jep. Nu, davai sākam varbūt, kāpēc mēs vispār atradamies Olgrē šodien? Nu, šeit es biju atbraucis iespēju treniņu, pēc uzvēju 5-2 km pie sliekšņa. Jā. Nu, a kāpēc Ogre? Kāpēc to nevar izdarīt uz veloceliņa, nezinu, Piņķos vai Jaunmāru? Ogri es izvēlējos, jo pirmkārt šeit svarēju, mēs satikties ar kādu no treniņu biedriem, pašlaik no labākajā formā, bet nu, drīz arī viņš ar mani nevēs skriet šos treniņus. Ogre, tāpēc kā stadions, stadionā ir daudz vieglāk skriet šos treniņus kontrolētāk. Uz veloceliņu to īsti izdarīt nevar, nu tev jāskaita stabiņi un GPS, bet es tātai tik ļoti neuzticos. Varbūt arī Jaunmāru varēja braukt, bet tā kā mēs šodien treniņu partneris, tad Ogre ir piemērotāk. Nu, laikas tavs treniņu partneris īsti nevēl kā tevi līdzi. Nu, šodien ne, bet nu, jūs jau visi redzējāt šajā sezonā, viņš mani vairākas reizes pārspēja. Varbūt viņam izturība, šie te gadi aerobie treniņi vēl nav tik spēcīgi. Es domāju, ka viņš jau nesen bija paņēmis divu nedēļu pauzi bez īstas kārtīgas intensīvas skriešanas. Tā kā, domāju, vēl skrīzes atkal skries normāli tos treniņus. Tā sana, ka tu vairāk laika izturēji ceļam nekā pašu treniņu, jā? Nu, tā parasti sanāk, jā. Tātas. Bet tev patika, jā? Nezinu, arī jau. Es jau tāpat mājās neko jēdzīgi nedaru. Tas tāpat telefons vēlēšana vien sanāk ceļā. Bet man liekas, tu arī veloceliņu vienu reizi noskriet, ka kādas atzīmes uztaisīt, un tā vienkārši skriet tur paspēkā, un būs tā pāris distance. Varētu, bet stadionā, man pašam patīk vairāk stadionā. Pat, ja uz veloceliņa nav tie kāpumi, domāju, tur ir bišku jāparitina augšvalojā. Stadions ir vieta, kur tādā viskontrolētāk skriet šos treniņus. Labi, bet Rīga nav stadionu, kur trenēties? Tagad, cik saprotu, atvēra vaļā Daugavas stadionu, bet tur ir par 5 eiro stundā. Tas mazliet stāv un apkārtīgs stadions vēl ir ciet remontā. Un es nezinu, vai tur laišu kādu iekšā. Nu, tad Jaunmāru sanāk Rīgai vistuvākā. Tas ir diezgan medīgi, ka Rīgā pat visu vasaru nebija vaļā stadions. Ārkārtīgs stadions remontā, Daugavas stadions arī bija remontā, visi Rīgas vieglatlētis, nezinu, tur brauc uz Piņķiem trenēties, ka 300 metru stadions ir, tas jau manam kārtīgi un piemērāts. Nu, Jaunmāru tur vēl ir. Nu, Jaunmāru, bet tur ir divi celiņi stadions sprinteriem, tas nav piemērots laukuma disciplīnām, tur nemaz nevar runāt ar tikai futbolā, mums tur ir. Nu, jā. Tavs treneris ir tagad no Ogres arī, jā? Jā, Zigurds. Bet pirms tam tu trenējies pie Juro Biļinska. Varbūt pastāstīji, kāpēc jūsu tā sadarbība atrodas? Nu, tā bija. Varbūt tajā momentā es vēl biju uz 16-2 gads tā mazliet uz emocijām aizgāju prom, kad varbūt pussezona nebija rezultāti. Un, nu, varbūt tas arī tāds lēmums, bet ne jau tikai es no Biļinska aizgāju, bet es arī aizgāju uz Ogre, kur es varu dabūt papildus finansējumu nometnēm un te arī uzbūvēja jaunu manēžu, kurus tiek iekšā pa brīvi. Paldies Ogrei par atbalstu. Bet kopumā tev šeit ir treniņu partneri, ja? Jo man liekas, ka Biļinska bija vairāk, ja? Nu, pie Biļinska tajā momentā, kad aizgāju prom, es kopā vēl ar Miku vienlaidzīgi, Miku sauna aizgāju prom, es ar Ralfu, es trenējos ar Rudolfu Vanadziņu. Tagad tā grupa, es tieši kā aizgāju prom, paliku spēcīgāk, tur bija masu aiziešana no treneris klapotas, par to es, nezinu, par to es īsti informēts neesmu. Bet tagad man nogrēja Ralfs
strauji progresē un ir ap ko skriet ātros treniņus sezonas laikā? Visi ļoti izbrīnās par tavu kilometrāžu. Es arī pārbaudīju strāvā ap 170 km nedēļā. Tas ir bāzes posmā. 170 šoreiz šajā pavasarī īsti nesasniedz. Skrēju ap 160-150. Labi, 10-5 km nedēļā. Tas jau kāpējis, kad ir tik daudz. Tā man beidzuma, tas nav daudz? Savainojumi īsti man nav. Veselība tuvās. Man pat bija posms, kad gandrīz 3 gadus no vietas skrēja katru dienu šajā pavasarī, kas pārtrūka, kad šķērsa treniņā nokritu un roku mazliet sasita, bet izlaida vienu dienu un atkal turpināja, tā kā varbūt tā skriet, varbūt arī tādā veikalā un cik, kā bez savainojumiem iet. Es tieši gribu par savainojumu jautāt, bet jau atbildēju, ka savainojumu nav. Bet par no tiem 170 vai 160 km, cik liela daļa ir Lēni Krosi un cik liela daļa ir darbi, ko tu tādēļ darīji? Es teiktu, Lēni Krosi sanāk kādi 80% nedēļā. Īstā bāzes posmā man pat var sanāk kaut kur 30-35 km pie sliekšņa vērtības, kas pat arī īsti nav maksimāla intensitāte. Sliekšņa vērtība ir 4. 3. zonas pulsi. Es vairāk vien skatos uz pienskābēm. Realitātē ļoti intensīvi man sanāk kādi 4 km nedēļā ziemas periodā. Es uz treadmill skrēju, piemēram, 2x, 10x, 200 ar kādu 6% kāpumu. Tie bija vienīgi kilometri sarkanajā zonā, kad tiešām grūti nedēļā. Tu pa ziemā tu treadmillā arī trenējies, jā? Ziemā praktiski visi šitās sliekšņas vērtības treniņi ir uz treadmilla, jo ārā viss ledū. Manēžā skriet treniņus, kur ir 10 km ar apjomu uz apli, īpaši par virāžām, tas ir ļoti riskanti ar savainojumiem. Labāk ir uzvilkt austiņas un skatīties logā. Mēs tieši skrienu uz treadmilla, tas ar tuvākajā treniņžieru zālē. Man ir skaists skats uz McDonald's pāri depo stāvietai. Tas ir Gym Latvija, tieši Blokums depo. Labi. Pastāsti varbūt, kas šodien vispār bija par treniņu, ko tu taisīji? Pirmkārt šodien es ieskrēju 6 km pie sliekšņa vērtības, tad bija kāds 3.25 temps. Likās ļoti viegli izmērīt viens kāpi 3.8 vakarā, bija griez 2.5 no rīta, bet pēc sajūtām bija ļoti tāpat tagad, bet gadās. Vakarā 5x 2 km ar 90 sekundēm, pirmie 3 atkārtam, tagad precīzi neatceros 6.37 vidējais varētu būt. Viens kā bija labi, 2.7, bet pēdējā. Arī 4. Bija labs, tad pēdējā gan jau ka uzkāp līdz 4.7, kad pārmauc. Tas viss ir kārtībā, tikko pabeidz posmu ar intensīviem treniņiem un ir grūti dabūt tās precīzās intensitātes uzreiz jau pirmajā nedēļa atpakaļ. Es redzu, ka tu vienreiz skrien pretpulkstinu virzi rādītāju un pēc tam otru, ka tas tā ir. Tas ir pavisam vienkārši iemesls savainojumu risku samazināt. Te skriet treniņi, kur ir 25 apļi vienā virzienā, tas diezgan riskanti uzliek slodzi vairāk uz vienu kāju vai uz vienu gurnu nekā uz otru. Labāk tā pamiksēt, man jau vairākas reizes pirms sāku šādu darīt, man bija daži pārslodzi savainojumi, varbūt kāds bija redzējis, ka es varbūt vienā noteiktā ziemas sezonā skrēju lipojot sacensībās, bet sāps īsti nejūt. Tā arī bija. Tas ir tā skriešanas vienā virzienā. Pastāsti varbūt par to pienskābi, ko tu tur taisi, ko tas vispār nozīmē, tie 2,7 un kam tas ir domāts? Jā, pienskābi mēra milimolos uz litru. Tas ir domāts pienskābi, pavisam vienkārši pienskābi ir blakus produkts, kas rodas skrienot šeļoties oglihidrātiem. Oglihidrāts izmanto kā enerģiju, praktiski pienskābis. Tad bioloģija cik bija kādā dzīvē? Es sastotniekiem brīdināju, bet tagad... Te, ka man skola, tas bija tieši man lepnākais moments, man skolotājs paprasa, kas rodas cilvēkam kā blakus produkts sportojot. Es uzreiz kā pirmais pateicu pienskābi, mans bija lepnākais moments bioloģijas stundās. Labi. Tajā tēmā, man liekas, pārmetam, tad arī dabūju kā 9. vai 10. Jā, rodas pienskābi šaļoties oglihidrātiem. Tātad tas praktiski mērā to, cik daudz enerģija tiek patērēt skrienot.
kāds, kurš ir bijis uz laboratorijas testa, zina to, ka pienskābe parasti viegli skrienot turās ar diviem milimoliem. Un tad, kad intensitāte sakāp, tas parasti ir pie pusmaratona 10 km tempa, pienskābe sāk šauties augšā. Un tad jau tur 1500 metru tempā, tur pēc kādiem kilometru tur jau varbūt ar 15 vai kaut ko tādu. Man pat ir bijis tā, ka es izmēru pienskāru un atradās tādā, ka ārpus smērīšanas zonas ir 25 milimoli. Pagaidu, bet es nesaprotu, tev vai no sākuma uztaisīt kaut kādas analīzes, lai tev noteikts tas robežas vai kā? Analīzes ļoti palīdz, jo tur var, tur skrien Latvijas Olimpiskās vienības laboratorijā uz treadmilla, tur paņem tempu, kurā tur ik pa minūtē paņem to pienskābi un var noteikt tieši, kurā brīdī tieši pienskābi kāp, un tad var saprast apmēram, kur ir tā sliekšņa vērtība. Parasti man testā tas bija 3,6 milimoli, bet mēdz arī skriet speciāli ar 2,5, daži mēdz skriet ar 3,5 vai 4. Tas ir atkarīgs, kāds ir treniņa mērķis. Un pagavot, man treneris saka, vai no es skrienu pēc tempa, vai no es skrienu pēc pulsa, jā? Tu tagad strēji, es redzu, ka tu pēc trešas reizes tu paņemi, un tev bija 2,7. Jā. Ko tas nozīmē tev? 2,7, tur es varbūt mazliet nokļūdījos, un 2,7 pēc trešās, tad loģiski, ka pēc piektās jau būtu pie tā 3,5. Es arī noskrēju tādā pašā tempā 4. un tad 5. Tieši, kad nomaina virzienus, paliek vieglāk, sāk skriet ierastajā virzienā, un to atkārtēm es pārskrēju, mazliet intensīvas, domāju, ka līdz 4. vēl bija normas robežās pienskārt, tā kā uz 80% veiksmīgs treniņš. Tad tas nosaka, cik veiksmīgs ir treniņš, jā? Nu, to, cik veiksmīgs treniņš tas ir, nenosaka, tas vienkārši tā salīdzināt. Izpildīju līdz 8 km treniņš bija kā plānots pēdējā pārsāpā strīpa, nevajag tā darīt. Tad, ja būtu 2,6, būtu labāk, jā? Ja būtu, nu, tā tas ir, varbūt dažās situācijās nē, kad ogļu hidrācijas iet uz beigām, tad arī laktāt, un mēs nevaram dabūt augstā, tas ir aiz nogramas, tad ir diezgan komplekss skaidrot. Un tu pēc tam tu salīdzināsi ar nākamu treniņu, jā? Salīdzinu ar nākamo treniņu, arī jā, vairāk es cenšos turēties pie tā paša, laktāta, bet kāpināt tempu, protams, laktāts ir bijis pareizs, nu, ne pareizs, bet, nu, tur tad vajag būt. A kāda vispār ir tavā pamat distanci, ko tu uzskati par savu distanci? Pirms gada es būtu teicis, ka 2000 šķēršļi. Nu, tas ir bērnu distanci. Nu jā, to skrien līdz 18 vecuma grupai. Šogad vēl Eiropas čempionātā, jūs visu laikam precējāt, kā man tur gāja. Nu, tas būs nākamais jautājums. Jā. Nu, ja skatās pēc punktu tabulām, man vislabākā distance sanākā ir 10 000 metri, tur man ir rezultāts uz 853 punktiem. Prīnīgs telpās arī tieši pat ir uz 852 punktiem. Bet nu, es teiktu, ka jā, desmitnieks man patīk visvairāk stadionā. Es nezinu, kāpēc man patīk stadionā 25 apmestriņš, jo man tas varbūt šķiet jauka kaut kādā veidā. Ir forši, ka man pat mazāk stresi pirms tādām garākām distancēm kā 10 km, jo viņas nesāp līdz kādam ceturtajām, var ieiet iekšā domājot, līdz noteiktam punktam būs viegli, un tad būs vēlāk jāsāk strādāt 1500. Jāmācinā pašu šāpenīgs īstenāk tik. Tu jau plāno pāriet arī uz šoseju vai vēl ne? U20 vecuma grupu noteikti jāizskrien vēl stadionā. Diemžēl ir tā, ka garākā distance Eiropas čempionātā ir 5000 metri, kādreiz bija 10 000 metri. Vienu noteikti iemeslu dēļ to nomainīja, kad zin, tu zin. Būs jāizskrien vēl stadionā noteikti. Šī U20 grupa, tad U23 astās vēl brauc studēt uz Ameriku vai vēl šeit. Bet ja man 17 gados labākā disciplīna 10 000 metri, tad, nu, vienkārši reālis domājot, ka pāriet uz šosei es būšu spiesi diezgan agri. Tu pusmaratonu tikai vienu reizi skrēji, ja? Es skrēju, jā, man bija 13 gadi. Es gribēju skrēt Rīgas maratonā tajā rudenī, bet tas bija tieši tas gads, kad dienu pirms sacēla, vai divas dienas pirms sacēla. Un tad es uzzināju, nākamajā dienā ir salas pils aizdarkaulim pusmaratons, tas bija Dolas salā. Tur pat tā kā izmīdījos stundu 23. Es domāju, ka es pat varēju izskrēt kādu stundu 20-13 gados, bet varbūt tad bija stundu 28, es galīgi vairs neatceros, bet es domāju, ka es būtu kādā 3-40 tempā izskrējis pusī toreiz.
Bet pagaidām vēl nepilnīgi divus pusmaratonu. Es pat smējoties, jokojot, biju domājis, ka tātad šajā rudenī ieskriet, bet tā kā man bija labi, slaps 5000 metru skrējiens pavisam tuvu Latvijas rekordam, es domāju, ka septembrī pameklēšu sacensības un centīšos vēl nolaust to 18 Latvijas rekordu. Nu labi, tad atgriezumies pie tavā Eiropas čempionātu ostī, kas te turisti notika? Es vienkārši, godīgi sakot, es vienkārši izgāzos. Tur bija, es ieskrēju vienā baļķī, bet 80-90 metrus vēl ūdens, metrus vēlāk ūdens bedrē nokritu. Tā gadās, un tā bija vērtīga pieredze, grūti jau par to spriest, kad vienkārši... Vienkārši beidz skrējiens pēc sešanā. Tu pārnegi vai kas notika? Es domāju, ka visvairāk traucēja tas, ka es neesmu pieredzis skriet šķērsli barā, un tos barjeras realistiski ieraudzīju metru pirms barjeras. Vienkārši skatos, ka pārējie atspērās un cenšos no tās pašas vietas atspērties. Un pirms tā priekšas ieskrēja baļķīt, es man īsi tārā no ritmi, tad tieši pirms ūdens bedras pātrinājos, man priekšā vēl kāds satipināja, bija jāliek uz nožiem un vienkārši apstājos uz baļķi augšā un pat taisno līdziņā, pat no līdziņā vienkārši uz bedra un bedrē lapkamā šobrīd. Un tagad olimpiādi ir tie, kā viņi saucas, repičārši vai kā latviski ir? Žēl, ka nebija 18 čempionātā, varētu tās piešakas, būtu ļoti forši, jūtos ļoti labi. Bet kādas ir tavas domas par tām, par tiem skrējumiem? Skatīties no malas kā fanam man ļoti nepatīk. Pirmkārt, pirmajai kārtai nav nekāda nozīme, tie, kas izkrīt ārā, tiem būs vēl viena iespēja. Daudz tagad es ievēros, ka pat speciāli necenšās distancotajā pusē, kad ieroka vairs nevar tikt tālāk. Un tad pats repečāč. Ja mēs tu izskrējam papildus kārtu, un tad tev nākamajā kārtā gaida, ka tu esi izskrējis papildus skrējienu iepriekšējā dienā, pie tam 1500 pat 332, un tad tevi jānoskrien Ingebrigtsens, lai tiktu finālā, un tas galīgi nav godīgi. Bet tam viņi jau zaudēja pirmajā kārtā tiem, kas tika tālāk, un tad viņiem vēl ar ekstra skrējienu jāskrien pret spēcīgākiem skrējieniem un skrējējiem, un tas galīgi šeit nepareizi. Nu, man liekas, ka tur ir arī plusi, ka cilvēks var izskrit labu rezultātu tajā otrā skrējienā. Nu jā, bet tad kāds viņš būs uz trešo skrējienu? Nu, viņam varbūt jau arī... Viņš neplāno arī būt finālā. Nu, ja viņš neplāno būt finālā... Vienkārši season best, personal best. Bet tās ir olimpiskās spēles. Olimpiskās spēles vienmēr cīnītos par tituliem. Pārējie var izskriet savus personīgos arī komercmāršos, kur tempa turētāji, tempa gaismas un vispārējies. Tas varbūt ir galvēt. Ja cīnīties tikai par titulu, tad varbūt arī nevajag tur 40 cilvēku. Es tieši uzskatu, ka olimpiskā... Tas man šķiet vēl arī dīvaini, ka viņi samazina dalībnieku skaitu olimpiskajās spēlēs, tīri, lai būtu mazāks dalībnieku skaits, spēcīgākie skrējēji, viss pēc iespējas interesantāk. Bet tad viņi uztaisa papildus kārtu un atkal ir vairāk skrēja, un tā papildus kārta vismaz pašiem faniem neko nenozīmē, jo fani jau skatās labākos un cīņas pa medaļām, nevis... Repečāžu. Es vēl neesmu dzirdējis nevienu, ale redzēju to repečāžu skrējienu. Tu bija tik interesanta cīņa līdz pēdējiem metriem, un visiem taču neinteresē. Nu, es skatījos, ka Gunters skrien. Nu, to kā latviešu skrien, es skatītos arī trijos naktīs. Nevajag to darīt labāk gulēt. Man bija jautājums vēl par taviem mērķiem, bet man liekas, tu jau tā kā atbildēji katru no jautājumiem tur nedaudz, jā? Nu. Par pašiem mērķiem, jā, šajā rudenī centīšos izskriet vēl 18 rekordu 5000 metros, tad uz nākamo gadu līdz Eiropas U20 čempionāta sākumā zinu tieši 364 dienas, lai gatavojas tam. Un uz Ameriku tu jau tā kā zini, uz kādu universitāti tu gribi, vai ne? Šķīv jau tikai sapņos pašlaik, es īsti vēl neko nesvinātu, jau tikai 11. klase būs, tā kā... Bet ir labi par to laiku sāk domāt, jā. Vai tev ir kādi skrēji, kuram tu iedvesmojies, tad Elki, nu izņemot Māri Pakārkli? Pakas, Māri Pakārklis, domāju, ka teiks Mārsits atbildot Pakārklis. Nu, plakāti ir kaut kādi? Nē, nu es to Ingebrigtsenu fanoju, bet tas tāpēc, ka es kopēju viņu treniņu sistēmu, man tas vienkārši esmu piespiests, ka viņu fanoju. Ja es noskrienu slikti, varu pateikt tev, domā, ka tas čalis nezinu, ko viņš dara. A tu viņam Instagramā neraksti, cik čali, ko mēs daram? Nē, tik tālu vēl neesmu aizgājis, viņš viņu jau kā neatbildētu mani.
traka teorija. Kuru skrējus tu tagad Latvijā uzskati par saviem silākiem konkurentiem? Nu, šos vēl nācās vairākas reizes Dosinam zaudēt. Būs jāreabilitējis nākamgad. Labi, jāatzīst, ka es nebiju šajā vasaras sezonā ne tur labākajā formā. Savu U18 čempionātā izskrēja trīnīti pa 8.59 un tagad tajā pašā tempā bija pavisam nesen spējis izskrēt 5 km. Bet, nu, labi, tā bija mana vaina, ka to bija nebija labākajā formā. Vēl man ir, protams, viss poršāki skriet pret Rudolfu Vanadziņu. Bet viņu es jau esmu skrējis kopā kopš U14 grupas un katru reizi, kad viņu satiekos. Tagad sanāk arvien vetāk, viņš gan 800-500 metrus. Bet man ļoti patīk pret viņu skriet. Jūs skaitat, cik reizes tu viņi nevinu, cik reizes viņš viņi nevinu? Es neskaitu, bet vispār derētu to paskaitīt. Es domāju, ka pavisam tuvu vajadzētu sanākt. Nu labi, paldies tev par interviju. Tad novēlu būt Imantas atrakam skrējiem. Es domāju, ka tu esi. Bet... Tad tiekamies vēl Imantas vēl celiņu. Jā, tiekamies. Paldies.